Vīrietis kļūst par tēvu, viņa dzīvē ienāk vēl nebijusi atbildība. Gaidot tēva dienu, vakar notika ikgadējā tēvu sapulce, kur kopā sabiedrībā zināmi tēti un eksperti vērtēja tēvu aptaujas, kas sagādā prieku tētim datus. Šo svētdienu jau 10. reizi tiks rīkots tēvu dienas gājiens un festivāls Rīgā, bet šorīt uz interviju mums pievienojas mamām un tētiem LV vadītāja Inga Akmentiņa Smildziņa un arī aktieris tētis 19 un 6 gadus veciem bērniem Andris Bulis. Labrīt! Labrīt. Jā, tēva aptauja atklāja, ka tēti savu tēva lomu uztver atbildīgi un pozitīvi. 85% ir norādījuši, ka viņiem ir ļoti svarīgi, ka viņi ir tēvi. 13%, ka tas ir svarīgi. Inga, kas vēl ir tie dati, ko no tās tēvu aptaujas var secināt par tēva lomu, ko noteikti ir būtiski vēl papildu izcelt? Var secināt to, ka tētiem tiešām patīk būt tētiem. Viņiem patīk tēva diena, ka viņiem ir savi svētki, ka viņus godina, ka viņi tiek novērtēti. Un arī to, ka viņi ļoti mācās būt tēti, jo arī vakar mēs sapulcējos priedām ar tētiem un ekspertiem par to, ka, nu, kad mēs augām, tad tā bija nu, citas lietas, ko sagaidīt no tēva, un viņi arī deva citas lietas, un šobrīd prasa savukārt citas, tētim jābūt vairāk jāiesaistās, jābūt klātesošam, un tā tālāk, un tas viss jāmācās mūsdien tētim pārsvarā no jauna. Un tas skaistais ir tas, ka viņi to grib darīt, un viņi to dara, un arī aptaujā viņi par to runā. Andri, kā tu teiktu, jā, pēc savas pieredzes, kā tev šķiet, kas tad ir galvenā loma tētim, un kādu atzīmi tu sev kā tētim liec? O jā, labrīt, un apsveicu jūs ar brīnišķīgo jubilēju pirmkārt. Paldies. Jā, Inga jau minēja to, ka nu, jāmācās. Ne tikai jāsāk iet skolā, kad 1. septembris klāt, bet jāmācās katru dienu. Un man patiesībā ļoti pārsteidza pozitīvie rezultāti par daudzām lietām, kas ir mainījušies laika gaitā, ka mēs tēvi atzīstam to, ka šī tēva diena ir vajadzīga. Un ne tikai, lai mēs pavadītu laiku kopā ar saviem bērniem un dzirdētu to, ka nu, tēti, cik forši, ka tu esi, bet varbūt dažreiz arī atcerēties, ka mums vēl ir tēvi. Un varbūt arī piezvanīt pateikt, tēti, paldies, ka tu esi un to, ko tu esi devis. Un tas tā, lai tas aiziet tādā tradīcijā no jau 10 gadus un šis gājiens. Un jā, uz šo jautājumu atbildēt, es arī vakar teicu, man ir mūžīga mācība. Tā ir mācīšanās. Es esmu tagad viens iestājās augstskolā un viens gatavojās iet 1. klasē. Un šis nemitīgais cikls sāksies no jauna. Un es atkal ņemu abecīti rokā un mācos, kā iemācīt. Tā abecīti jāpapildina katrā redzē, jo, teiksim, kā tu minēji, viens šobrīd sāksiet skolā, otrs jau augstskolā, tas arī tajā brīdī, kad viņi piedzim. Un viens no augstskolā sāk mācīt tēti, kā vajag. Aha, pat šitā jau. Un ko tēti tajā brīdī dara? Sēž pēdējās teļu roku. Jā, man liekas, Andris patiesībā ieskicēja vienu ļoti labu tādu aspektu tam, ka nu, tam mūsdienu tētim ir jāmācās būt pavisam citādākam, jo tas, kāds bija mūsu attiecības ar saviem tētiem un tas, kādus tētis mēs gribam redzam šodien, ir, nu, bieži vien ir diezgan atšķirīgi. Kā tu teiktu, es zinu, ka jums arī ir daudz visādas sarunas ar speciālistiem, viskaut kas. Kas ir tas secinājums, nu, kā tad vislabāk izveidot to foršo emocionālo saikni, lai tas bērns tētim stāsta, lai viņiem ir kaut kādas kopīgas lietas? Labi, ka jautājums ir tev, Inga. Nē, tas ir tev. Vispār Inga, tas ir tev. Tas ir kā sapratu tiešām arī Andrīm, kas te jautājums. Jā, tas ir tieši tas, par ko mēs vakar runājām. Un arī bija klāt tiešām speciālisti, kur ikdienā strādā ar dažādām situācijām. Un tas ir pats grūtākais man šiet. Un tāds lielākais izaicinājums gan jauniem tētiem, gan tētiem ar pieredzi, jo viņi ir tie mūsu jaunie ķipari, viņi ir turbo dīzeļi, viņi jau ir, es viņu vecumā vēl knapi apjēdzu vispār dzīves jēgu, viņi jau zina, ko viņi grib. Un šis ir tas skrējiens, kad ir jānoturās blakus, un varbūt tā lielākā mana atziņa, ka ir nemācīt vai neteikt, es būtu darījis tā, šī frāze vairs nedara. Šeit dar vairāk frāze. Ko tu ieteikti, kas tev šķiet interesanti, jo tad es pats tiek līdzi vismaz viņu domāšanā šī frāze, ka man šķiet, ka dēls vaik vai meita darīt tā, mums man jāuzmanās no tās. Uh-huh. Es varu papildināt, jā. Aptaujā mums bija tāds jautājums, kas tev, tavuprāt, nu, kas tavam bērnam tevī patīk? un tur bija ļoti labas tādas brīvās atbildes, un viens tētis rakstīja, patīk tas, ka tētis
mācās būt labs tētis. Ja? Tas ir svarīgi, tas aspekts mācās. Un ka viņš drīkst kļūdīties, ka viņš ir cilvēks, no kura nevar prasīt visu laiku būt labākiem, stiprākajiem, tur vislabāk pelnošiem un tā tālāk. Ka viņš drīkst raudāt, dusmoties, būt ar savām emocijām, kļūdīties, mācīties un atzīt to. Un tas arī, man liekas, arī sapulcē tā pavīdē, ka reizēm ir grūti pašam to savu vājumu un neizdošanos atzīt, un tas rada tās dusmas, ja, kas arī aptaujā figurēja. Jā, tur tika jautāts, kas tad rada dusmas, un 43% izraisa dusmas, kad bērns viņus neklausa. Andri, cik vienkārši mēs esam tie tēti, jā? Un, jā, šis ir ļoti labs aspekts, jo vakar arī atzinām savā starpā ļoti atklāti, ka tas ir brīdis, kad tētis nekontrolē situāciju, jo mēs tēti esam pieraduši kontrolēt. Nu, es par visu atbildu, es zinu, kā jādara, un šis brīdis, kad mēs nekontrolējam, rada šo baiļu sajūtu, vai ko mēs sākam dusmoties. Nu, kas ir raudošs bērns? Nu, tāpēc, ka tētis apjūk, tajā brīdī viņš nevar pateikt klusē, tētis teica, ka viņš raud. Un man šķiet, tas ir tevišķīgākais brīdis. Atrast jaunu ceļu, kā vai šitie joki neiet cauri, ka ir kaut ko jaunu. Un tad bērns jau ir, kā mēs teicam, sakām, ka bērns ir godīgs. Visgrūtāk ir piemānīt bērnu izrādē, jo bērns vai nu tic vai netic. Mm-hmm. Bet šis ir tas cipars, kas tieši liecina par to, ka tētim jāmācās no jauna, ka mūsu tētim bija citāds piemērs. Ja? Viņi nevar to paņemt, ko viņam mācīja bērnībā, ko viņš redzēja, un tagad darīt uz saviem bērniem. Pilnīgi nu, citas prasības jau, kā mēs sākumā runājām. Kas tētim visvairāk prieku rada? Un šeit tāds top 3 ir ļoti skaists, ļoti vienkāršs patiesībā. Prieku rada, ka bērns ir priecīgs. Prieku rada iespēju skatīties, kā bērns aug un par kādu personību veidojas. Un prieku rada, ka ģimenē viss ir veseli. Tas ir tāds top 3 pilnīgi, kas iezīmējās. Tur nav ko piebilst, jo man šķiet, nu, tie trīs pamat noteikumi. Es, protams, lieku pirmajā vietā sev, nu, lai visi veseli. Un atzīt to, ka nu, ilgtermiņā jau gribās, lai pēc pāris gadiem, nu, tad, kad dēls vai meita pateikt, tad paldies, ka tu esi negaidot. Ne tikai tēva dienā. Vienkārši kā diena. Tēt, es tev mīlu. Tas taču ir tik vienkārši, neko neprasot pretī. Un droši vien tēva diena mūs tam var vismaz trenēt, lai pēc tam tas arī tā spontānāk nākt vārā. Kā tu teiktu, jā, cik ļoti tā tēva dienas svinēšanas tradīcija jau ir nostiprinājusies sabiedrībā un kā tad šogad šī diena tiks atzīmēta? Tas, kā reiz arī aptaujā mazliet iezīmējās, mēs jautājām par to, vai svin tēva dienu, un 90% tēvu atzīmēja, ka viņi svin. Daļa svinēs pirmo reizi, varbūt viņa jaunie tēti, daļa svin šad un tad, bet tas vairākums tomēr svin vai tiek apsveikts katru gadu. Un tas ir tas, kas mums kā tēvdienas organizatoriem rada šo prieku un pārliecību, ka tēvdiena tiešām Latvijā ir nostiprinājusies kā spēcīga tradīcija un neraugoties uz to, ka bija Covid gadi un viena tēvdiena vispār nenotika nekādā formātā, tad jā, mums vairāk nekā 10 000 ģimenes cilvēku ierodas kopumā uz pasākumu Vērmanas dārzā. Tas ir tāds liels prieks un es iesaku arī tiem, kas nu, citreiz saka, nu kā tu tur jau gan jau tēti ar bērniem iet, nē, tur iet ģimenes kopā ar vecacākiem, draugi nāk līdzi, jo gājiens ir par godu tētiem. Mēs tētiem pasakam paldies vienalga vai savam tētim, vectētiņam, krustacākam mēs ejam par ideju, tāda kustība, kur mēs sakam, ka tēti, jūs mums esat svarīgi. Arī tie, tas ir tāds kā uzrunāt arī tos tētus, kuri nav tik atbildīgi, kā mēs šobrīd runājām par aptaujas datiem, lai viņi ieklausās, ka arī viņu bērni grib būt ar viņiem. Un noslēgumā varbūt es varu izmantot situāciju. Andri, pasaka varbūt priekšā arī mūsu skatītājiem, kas ir forša dāvana tētim tēta dienā? O, forša, nu, šis gājiens, jo es tieši braucot uz šajien domāju, nu, ko šis mazais ceļa gabaliņš no brīvības pieminekļa līdz Zārmanītim, nu, ar ko viņš varētu būt īpaši? Man šķiet, feins šis brīdis kopā, un kad tu vari iet un bērniem stāstīt, un man šķiet, nu jau nav svarīgi, kurā vecumā viņi visu saprota, ka mēs ejam pa brīvības ielu, ka šis ir brīvības piemineklis, ka mēs esam brīvi, un mēs aiziesam galā būs koncerts, un tur būs vēl daudz bērnu, un galā
būs forša diena un nav svarīgi noteikt vidē saule. Protams. To mēs ilzēt. Un lielākiem mēs teiksim, ka pirmdien atkal būs jānāk, jo būs basketbols, un tu var stāstīt un komunicēt. Un kopā būs tieši tā. Paldies liels, ka jūs šodien atnācāt un lai jums arī brīnišķīgs svētdien. Paldies jums. Paldies Inga Akmentiņa Smildziņa un Andris Bulis šorīt pie mums runājām par tēvu dienu. Svētdien pasākumu gan Rīgā.